Nepilni 4 eiro. Par šādu summu slimnīcām jānodrošina trīsreizēja ēdināšana stacionāru pacientiem. Inflācija un nemitīgs resursu cenu pieaugums apdraud šī pakalpojuma nodrošināšanu. Vai turpmāk pacientiem nāksies maksāt pašiem vai arī būs jāsamazina ēdiena kvalitāte? To skaidro Īvete komisāra Gorodņičī no Zemgales reģionālās televīzijas. Zupa, otrais ēdiens, maize un vēl dzēriens. Šādi izskatās Ogres rajona slimnīcas pagatavotās pusdienas. Man ļoti garšo. Es varētu īstenībā katru dienu pārtikt no šī ēdiena. Viss bija silts, nebija ne pārsālīts, ne pārpiparots, ļoti mērens, kā priekš jaunās māmiņas. Ēdināšanu slimnīcās apmaksā valsts, taču šodien par nepilniem 4 eiro trīskārša ēdināšana slimnīcās praktiski vairs nav iespējama. Slimnīcas, lai paēdinātu pacientus, meklē iekšējos resursos iespējas, taču tās nu jau ir izsmeltas. Mums katru dienu slimnīcas virtu apkalpo gan pāri pa 100 cilvēkiem stacionārā, gan 100 cilvēku pansionātā. Par slimnīcas atvēlēto finansējumu slimnieku ēdināšanai trīsreiz dienā, tad ar nepilniem 4 eiro tas nav iespējams. Ēdināšana ir ļoti smags jautājums šobrīd, jā, jo ar 3 eiro, kas tas ir pateicis, no nav iespējams paēdināt pilnvērtīgi pacientus. Jo ļoti bieži šie pacienti, kas nonāk arī slimnīcās, ir stipri novārdzināti ar tādās sociālās dzīves ietvaros, un labs ēdiens ir reizēm tieši tas, kas palīdz piecelties un atgūt spēkus pēc tādas ilgstošas slimošanas. Arī ēdinātāji atzīst, par šādu naudu paēdināt kvalitatīvi kļūst aizvien grūtāk. Tomēr slimnīcas meklē dažādus kompromisus, lai pacienti tomēr saņemtu siltu ēdienu. Šajā ziņā veselības aprūpes iestādes aktīvi sadarbojas un sazinoties ar iepirkumu uzraudzības biroju un citām atbildīgajām institūcijām risina jautājumus par izmaiņu veikšanu noslēgtajos līgumos. Tomēr ļoti bieži šādas izmaiņas ir nepietiekamas faktiskā izmaksu pieauguma sekšanai. Slimnīcu asociācija šobrīd diskutē ar veselības ministriju, lai kopīgi meklētu risinājumus, jo naudas pakalpojumu nodrošināšanai varētu pietikt vien pusgadam, bet realitāte varētu būt skarba. Pacientiem var nākties pašiem piemaksāt par ēdināšanu. Ja to valsts nedarīs, acīm redzot ir divi veidi. Vai nu lūgt, lai piederīgie nes pašu savu ēdienu saviem vīļajiem, vai nu barot pat tik, cik tas atvēlētā nauda. Tā ir viena no izejām, bet tā neatrisinās problēmu, jo ņemot vērā to arī savā ziņā kontingentu, kas nonāk reģionālajās slimnīcās, nebūt vienmēr tas ir maksāt spējīgs kontingents. Kad būs kāds risinājums pacientu ēdināšanā, šobrīd nav skaidrs, jo projām notiek diskusijas par slimnīcu nākotni. Veselības iestādēm veidojas parādi, valsts finansējums reģionālajām slimnīcām ir kļuvis mazāks. Līdz ar to tiek domāts ne tikai par ēdināšanu, par maksu vai mazākā apjomā, bet arī par dārgāko operāciju atlikšanu vai pacientu līdzmaksājumu palielināšanu. Īvete komisāra Gorodņičija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.